Turpinām ziņas, lai izvērtētu ugunsdzēsēju iespējamos pārkāpumus saistībā ar piesārņojumu Mičas upē. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā sākta dienesta pārbaude. Šodien tā paziņoja iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. Valsts vides dienesta ziņojumā visticamāk būs norādīts uz vairāk apstākļu sakritību, kas noved pie zivju masveida bojājai sičā. Inspektori izskatījuši vairākas versijas, taču aizvien vairāk nostiprinās aizdomas par to, ka vainojams varētu būt ugunsdzēsēju putu reaģents. Temat turpina Judita Čunka. Vides dienestā uzsver, ne tikai Ičas ūdenī, bet arī augsnes paraugos no vietas, kur darbojās ugunsdzēsēji, ir atrasta viela, ko izmantoja mācībās. Tā viela tiešām ir biodegradabla, jā, viņa sadalās ar laiku, bet mēs redzam, ja jau pat mēnesi pēc notikuma, mēnesi pēc mācībām šīs vielas klātbūtne joprojām ir konstatējama vidē. Nu, man ir grūti pateikt, tad kādās koncentrācijās un kādos daudzumos tā tur ir lietota. Tā kā pilnas informācijas mums par to vēl nav. Vērā jāņem arī tas, ka mācības notika tuvu krastam uz slīpas nogāzes, un lietus pēc tam varēja vielu viegli ieskalot upē. Turklāt upē tobrīd bija ļoti zems līmenis un mazs ūdens tecējums. Šī ietekme tad attiecīgi bija diezgan lokāla un graujoša patiesībā, jo uz to ūdens daudzumu, kas tur tā Ičas upē ir bijis, septembrī, oktobrī, nu, teiksim, mazūdens, faktiski mazūdens laikā, jā, nu, tad šī koncentrācija bija absolūti pietiekama, lai tās zivis aizietu bojā. Vides dienas arī uzsver, nekas tāds nebūtu noticis un nebūtu skarta natūra teritorija, ja glābēji būtu informējuši par gaidāmajām mācībām. Inspektori saulaicīgi būtu vērsuši uzmanības to, kādi piesardzības pasākumi jāveic, lai putu reaģents nenonāktu atklātos ūdeņos. Drošības datu lapā ir skaidri ierakstīts, ka šī viela ir toksiska ūdens vidē un ka nav pieļaujama šīs vielas nonākšana kanalizācijā vai virzemes ūdeņos, jo, kā jau es teicu, šī iedarbība uz ūdens organismiem attiecīgi ir izpētīta un ir norādes par to, ka šai vielai ir kaitīga ietekme. Šis ir datu drošības lapas, ko ķīmiskām vielām vai produktiem pieprasa Eiropas komisijas regula. Kā izrādās, konkrētajam maisījumam var būt divi dažādi sastāvi. Latviešu valodā aprakstītajam maisījumam ir trīs vielas, savukārt angļu valodā maisījumā jau minētas četras sastāvdaļas. Atšķirīga ir informācija par maisījumu toksiskumu, noturību un spēju sadalīties, taču ieteikumi ugunsdzēsējiem un drošības pasākumi abās ir vienādi. Vides inspektori domā, ka ugunsdzēsēji visticamāk nebija pievērsuši pietiekamu uzmanību rakstītajam. Savukārt glābšanas dienestā norāda, ka prasības attiecas tikai uz tīru koncentrātu, bet dzēšanas darbos glābēji to izmanto daudzkārt atšķaidītu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta vadība tomēr sāk uz dienesta pārbaudi, lai noskaidrotu, vai nav pārkāpti kādi normatīvi. Ja šāda pārkāpuma netiks konstatēta, protams, nevarētu vainot darbiniekus par certificētu Eiropas Savienībā, teiksim, preparātu lietošanu, ja, kuram ir atbilstošie certifikāti. Līdz ar to tas ir viens no faktiem, kas tiek skaidros. Ja atklāsies, protams, ka tas koncentrāts, kas tiek izmantots, vai tas jau gala produkts ir kaitīgs videi tādā apmērā, nu, tad skaidrs, ka tad ir jāskatās kādā veidā vispār un ko var pielietot, lai dzēst tieši naftas ugunsgrēks Latvijā. Ir ierosināts krimināla process par noziedzīgiem nodarījumiem pret vidi. Zaudējumi būs rēķinām tūkstošos. Ja pierādīsies, ka zivju bojāja izraisīja mācības, piedzīt zaudējums no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta, kā valsts pārvaldības iestādes, varētu būt sarežģīti. Ja krimināla procesa laikā noskaidrotu atbildīgās amatpersonas, tad iespējams kompensāciju varētu piedzīt no šīm personām. Judita Čunka, Dainis Lācis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.